kostetājs. Reku, gumijas rulītis. Oģi veikala gumijas rulītis. Viņš ir miksts. Man vajadzēs pie tapešu gumijas rulītis. Man vajadzēs pie grīdas. Es domāju, ka viņš būs pa mikstu. Un es taisu paštaisīts gumijas rulīšu no krāsu rulīšiem. Reku, viens vecais krāsu rulītis uztaisīs. Reku, te ir viens jaunais, tas ir tas Harley Oil. Tas redzēšu, kurš varbūt tās neizjūks. Nu, tā. Es tā uzlikšu te to kameru. Kipa. Kā es to darīšu? Tā. Mums kāds teikt, tas ir. Skats, tas arī ir originālais jāspēc. Te jāspēc līdz pašu lēkā. Nē, nu viņi nav mēs varētu lēkā, arī bija lēkā. Viņi tādi tik sintētiski. Un tas ir īsties, bet labā. Pamēģinās. Es šo pamēģināšu. Ko mēs darām? Kā? Tas arī priekš tam ir no vecās. Viņš ir apkalns, tas silkons. Tā, papīrīšu. Paņemam papīrī. Tāda papīrī. Saspiešu. Notīram. Ok, viens. Vienas notīram. Viens notīram. Tā ir mazliet paklīt, mākslinieki. Var arī kurš paklīt. Tā, tas arī jau apkalts. Tā. Es reiz uznesīšu. Vai daudz būs? Es paliecam to šitas cenāks. Bet tie mazie rulīši bija normāli. Tā. Tā. Es uzreiz viņu iekšā ir pēc tam bija pēc kārtas tik tad. Nē, vai kad uzreiz viss sataisīt. Un tad. Tā, ok, izstāst, ka varētu sākt, mēģināt taisīt. Tas silkons, titāna silkons. Titāna, caurspatīgais silkons. Tā, te. Un, vienkārši. Tā kā karstam tas plasmas var kūst īstenībā, tas plasmas ir, kas uz tā rūlīša. Tas ir, man pie fēnes būs šis plāt. Pie grīdas fēnes. Viņš ir karsts. Un tas rūlīts var izkust. Būt labāk kāds kopvilda rūlīša, bet tāds jau tagad. Tie bija kādreiz retro, tie padarlaikā bija kopvilda rūlīša. Tie toči tad neizkusīt šitie kādi plasmas. Šitie izkusīs. Un redzēs. Tā. Vairāk mums tur bišķi jāpaliek. Tā jāpaspiež iekšā. Viss tā kā burbuļs jāizspiež ārā. Tā. Tāds viena puse. Jā, iekšā. Man kā tur burbuļs iekšā paliek vienā. Šis nebūs taisīts tāds kaut kādi jāspēc kaut kādi rulīši. Vienkārši dažās rulīši tais. Tas ir šis, kas sanāks. Tad pateiks, ka jau kādu rulīti var tā darīt vai ar tā. Tā. Nu, nevis tas, ka būs grūti. Kaut kādā nav. Nevar to jāspēc.
ļoti smags. Un nebūt. Nezinu. Tā. Labi, pamēģinās. Man likās, ka viss nekas nesanāks. Tā. Tā. Kaut kas filmējās? Tā, filmējās. Ok. Tagad mēs pilotam kameru. Rādi. Ā, var redzēt visu. Super. Un fiška tāda, ka es uz galdu, vai uz galdu, vai uz galdu, kas nesanāk, slīd. Un tāpēc es paņemšu, tas ir zirpjūdens, nu, tas ir, nu, es tur kaut kas šampons ir pats. Lūpnitinām visu. Viška ir te vienīgs. Un, nu, visā gadās. Būs baigi mīkstais šitas. Varbūt, ka nebūs. Šis būs pamīksta. Tik rīdis. Šis būs baigi mīkstais. Bet nu... Tie citi labāk sanāk, bet labi ir. Šis te visi. Es vēl nezinu, kā viņš būs, viņš sakāpies. Viņš kaut kā tik višķi parūlējas. Viņam vēl ilgāk parūlējas. Tas buktēns sanāk. Tas buktēns sanāk. Nesanāk apaļš. Nu, galva tas mēs nogriezt, turbūt tas. Galva silkons. Šis tās te tā griežas. Pat nogriezīs pēc tam. Ja to, ja viņi ir nogriezt, tad visāk. Gribēju uz gultā, puto plastu, šitā, neadmirulēs, vajag tā, zināt, viši tādi. Es tā, roku jūtu, ka viņš glūts ir, glūdīgi. Un viši, arī, kad viņš ļoti lipīgs, viņš šrāv jārākos valtos puto plastus. Tur būs jānogriež tas galas. Šis ir tīs eksperiments. Tā. Tā. Ok.
Ok. Tā kamera. Tā, viss, es domāju, ka vairāk tur īpaši neko neizrūlēs. Nu tā izstāst, tā, nekad tāds tas rūlītis lielais tāds. Tas jāspers. Jāspers, nu tikai maisiņš. Šitāds jāspers. Tāds jāspers. Tas ir kaut kāds, nu, nu, kas ir strādājis jau, un tas ir šitas Harley, tas rūlītis. Nu, tas rūlītis nemaksā lēti, nemaksā. Tā kā siltums arī nemaksā lēti, principā tas tie, kur mēs rūlītis neizmaksā lēti. Bet, nu, ja nav, nu, izstāsts, ka nu, šito vidu centra varēs lietot labi. Tie kaut kādas tur ir līmējums apakšā ir. Vai kaut kāds rieviņas tur, viņš viss izpītās iekšā tas silikons tur. Un, bet vidu varēs izmantot, domāju, ka vidu. Vidu varēs izmantot. Šis izstās viss ideālākais, šis ideālākais. Šis arī pabarīt, man viņa kāda vaina ideāla apaļš, šis nu, tāds ideāls. Tas bija viss, tā mēs, nu tā muļķījāmies, vienkārši man šis beidzās, vienkārši gribējies izspiest. Jāspiež, koķīt virsū, jāuzlāk virsū obligāti. Tā. Tas, lai var pēc tam pie kājiem uzlāk virsū. Davai, skrūvējies. Man skrūvējās viss. Pieskrūvējās viss. Super. To nolēkam. Var iet strādāt tālāk. Video. 2. marts 2023. gads Liepāja. Es Es termo šūtaisīšu, termo šuvi. Ek vakar te sagatavoju te paraudziņam. Ek tur devīt izfrēzē, ek iekšā, ek frēzi, farma frēzi. 23 gads pēc izfrēzi. Pa to izfrēzē, ko izfrēzē kukā, kur izzāķēts ar bija, izfrēzē. Un mēģināšu pa 300 eiro nopirkt komplektu pasūtīju, jā. Tā ir tāds komplekts, jā. Komplekts tāds, jā. Tieši pēc tādiem darbiem. Tā, vienu roku nevēlas uļā. Davai. Tāda aprāca. Tā. Nu, te viņš ir līdz 600 grādiem, bet, nu, kur regulējās 5 minūtes jāgaida. Jāspiež iekšā. Jāgriež. Tas tešies 5 minūtes iekšā. Ieslēdzās ar to, tas ir pagriežās, un pēc 3 minūtēm gatavs. Ieslēdzās ārā, un temperatūra pazeminās. Pagriežās, un piespiežās. Tu ziniet, nu te ir... Tā pozīcija, cik grādus vajag. Tā, tur pozīcija tā ir viens, pirmā pozīcija. Divi pozīcija. Trīs pozīcija. Kurš tas galā? Tā ir pozīcijas. Kur pozīcijas ir? Tā pozīcijas ir. Tā ir slēdzīts, ieslēdzās un izslēdzās. Nespiežu. Tas slēdzīts vienkārši tur uzzīmēts, ka tas slēdzīts. Domāju, ka šis jāspiež. Ka šis jāspiež. Nē, tas slēdzīts. Un tās pozīcijas tiem tur regulācijai. Man laikam vajag tos 120 grādus. Pirmā pozīcija man laikam būs jāstrādā. Ja ka tā, te ir tas galiņš, kas jāpieskrūvē būs. Caurmiņu.
šitas, šitas, kas liekas virsū. Ok, tas virsū, tie liekas virsū. Un te pa šuvīt, tādu šuvīt, dzēt, tā iet. Man ir četri kontekti tādi, bet nu vienalga, bet līdz būtību nemai. Tā. Tas šitas pasākas maksā 300 eiro. 300 eiro. Te ir instrukcija. Visāds tur. Visāds tur. Visāds uzgaļas. Pastāstīts, kā te. Tas ir 1600 atkārtumi. Ir 3400. Es strādājis. Strādājis tādu apturāt līdzīgi. Nu, arī šos taisīt pirms 30 gadiem. 1993. Gadā. Vai 97. Nu, vispār līdz būtību nemaina. 93. Nu, kaut kā tā. Tas pirms 30 gadiem. Un arī bijuši tāds uzgulīts, bet es gatavs jau. Es tagad jau iekšā. Jo profesionāla filmīte tur bija. Jo tā ir profesionāla filmīte. Un tas uzgulīts tur bija. Un es esmu kaut kāds tur Romas dārzā, kādreiz tur bija ofis. Es kāds divām telpām šūs es sataisīju pa vietu. Bet tas bija pirms 30 gadiem. Iedomājies 30 gadus atpakaļ. Es biju tikko skolu pabeidzis. Pamats, viņš to mākslēni bija pabeidzis, vidusskolu pabeidzis. Tas bija viens no pirmajiem darbiem. Nu, ne, bet nu, no tādiem darbiem, ko es tajā gadā, kad strādāju, taisīju. Es samērīju tās šuves, man ir trīs dažādi vidulēji. Četri dažādi vidulēji, tā. Un trīs vienkārši līdzīgi, kad tāds tunītis, tā ir. Tur ir tāda šuve. Es jau numērīju, ka tur ir 12,2 metri. Knap pietiek augšā, bet tā līdzīgi jāgaliem. Es viņu neaiztikšu. Šitai telpai ir te, šitai divi daļas. 7,50, 7,30. Tagad te 5,50, 7,30, jā. Es no tās uztaisīšu paraudziņu. Uztaisīšu paraudziņu. Un pēc tam mēģināšu, es numeru 15 centi garums, numeru, cik daudz vajag. Es negriezīšu not, bet es vienkārši atmērīšu, lai zinātu, izvies vairāk vai mazāk, vai tikpat daudz. Man ir ar to tādu frēzīti iefrēzēt cikšā. Frēzīti, šī tāda frēzīti, jā, redzēt, nu tāda, jā. Te var redzēt, viņš tur tā. Un viņš ir tur dziļumā, varbūt tās. 3 mm platumā 4 kaut kā tā. Vai 2,6, nu tā. Te izfrēzēts ir. Jā, šitie vēl būs jāfrēzē. Šitie vēl būs jāfrēzē. Un es vienkārši nevaru, es jau 2 stundas tā psiholoģiski taisos. Sagatavoju gumijas rulīti notīrīju, špaklīti atradu. Numērī visu tos, ko vajag numērī. Tā, kafijas uztaisīju. Jāpadzirās kafiju, redzēju kafiju uztaisīju. Ja man teicīju, te bija ļoti augsts. Pagriez bišķi grātiņ tur. Neatkal jāpagriež uz divi. Lai tas sivats. Jā, te bija ļoti augsts. Grīti bija augsts. Grīti, nu tā, nu tagad kaut kā. Nu, apakšā ir. Dzīvo, un tie tas ciltums nāk, tā grība nav augsta. Tad šis augšējais stāvs ir augšējais stāvs, un nav nekādas problēmas, ka augšā ir, kur ir siltināk grība, tur ir, šeit nav, te nav siltināk grība, tur ir siltināk grība, vai silto grība, tur jā, grība augsta. Tur būs obligāti jāsilt apkur grības, un tad jāstrādā. Tā, un neuzsacētāsīties. Labi. Tā. Tā, mēs te pieliekam. Šis man tāds statīvs tāds jūcīgs. Un tāds statīvs. Es nielieku. Sagatavošos un pēc tam sākšu tā. Tā, video sākās. Es gaisu, ka jums ir pagājās kumas. Tā, es uzliku. Te ir man ir 5 mm caurums. Es domāju, ka te uz 150 grādiem tā ir pirmā pozīcija. Es ieliku pirmā pozīciju. Slēdzam viņš.
3 minūtes paisīt, 5 pārkārīt, 3 tā. Pagaidu 3 minūtes. No tā tinti uz mīkotu. Tā. Tu tā publikti. Nu, ko tā pozīcija man rāda 250 grādi. Nu, jā, es kaut kāds pārķinu. 250 grādi. Ko tā pozīcija? Te ir 200, nu, ko tā pozīcija? Mani mazinie tieši, ka padāsim 20... Nu, vienkār 26 grādi. O, būs vairāk, ka 26 grādi. 26 grādi. Nu, jā. Tā. Nē, tie tā publikas, es domāju, tie tā publikas. Да. Так. Так.
Tas jau 5 grādi. Un pakalbūt tās tūlīt līdz vēl. Tā 5 grādi. Un būs vairāk. Es cetā pozīciju. Cetā pozīciju man ir... cetā pozīciju. Nu, cetīt 85 grādi. Tagad ir 85 grādi. Jā, mīkšu palaikumā. Tad būs palaikumā. Tad būs palaikumā. 40 grādās tāds mūtās. Līdz. Man nāk mūtas. Tas ir koks, kas ir tā nevis pārkārt.
Tā. Это милый полынка. Nu am bărbă joc. Deci nu știu ce este. Nu știu. Tā, bija uz 4. Pozīcijas, tad ēst uz 0, tad īstīt bija gadā 3 minūtes, un es bija. Man ļoti liels, man spēdējies nedrēļ. Visāds, tu esi otrīt. Tā. Man tu bija kādreiz, viņam bija tāds galam bija tāds bija liels plāksniņš. Un plāksniņš bija, kur tīsti gadiem. Man bija pēc 3 gadiem liela plāksniņa priekšā. Liela plāksniņa, jā. Un kā viņš pēc viņš taisa ļoti kludi. Tagad viņš taisa kuiņas. Šis man nekalīgi nepatīk. Es šitā numacišos, es vispār ļoti nekvalitīvi sanāks. Nu, nekvalitīvi, vienkārši nekvalitīvi. Varbūt nazīt sapnīgi, nu, tur rulīt, pat pēc es rulīšu izgulēšu. Tur fēno tā fēri, pēc tam un rulē. Muļķības tās, apamēģinās. Nē, šitā. Šis neiesi caurs, šis sūdīgis tās. Šis vienkārši mēsas. Un divreiz netaisa nekas šos. Vienreiz likņē jābūt sēs gatavā. Tā būtu vēl kas tāpā aizt. Vēl kas tāpā. Tā, pat neesmu nezinu. Es tur pilnīju 14 minūtes. Tuvāk pilnīšanu. Sūdīgi. Vienkārši sūdīgi, es nezinu. Mēģināšu. Tu te nazīgi sūdīgi. Nē, nozīt, jo negriežu, nu, es nevienu neesmu dzies, tas nozīt griežu tos. Nekad neesmu dzies. Nozīt, visi. Es izstās šausmi. Nu, nozīt, jo izstās vārti griežu. Bet ne jau tā, nu, ne. Es nezinu, nu tur tehnoloģi kā ir, tu vai nazīt griežu visu to pasākumu. Nazīt var piegriezt, jā, bet čia šitāda fēja. Man bija, es kārēs biju ļoti kūdis sanāks, pirms 30 gadiem, ja kurš
kas iesācies ņem uzreiz cernā. Un šis galiņš ir sūts, viņš tāds ļoti tīvs, ass, plāksnīgi vajag. Nē, bet tas nedēļ. Tas ir kaut kādā cik, nu, es ikās šūvēju mirties, varbūt uz iekšpus jālaišu. Varbūt uz iekšpus jālaišu. Varbūt es mitināšu uz iekšpus laist. Nevis, ka viņš nāk uz ārā, bet uz iekšpus nāk. Nu, pispīs tikšu. Nu, ja tas es varēšu visu reizi izspēzēt arī visnāks. Paņemšu pirišu klāt visu reizi un izspēzēšu pa jaudu. Un, ja nepatiks. Vistās jau nu, tikai nu, tā, ka... Vai arī jābūt treļus un kārtīgi jāfrēzēt. Principā man nesanāk. Šitādā mazā šuvītē nesanāk. Varbūt tas lielais sakarsīs, viņš labāk. Koks nesakarst, koks sūdīs nāk. Tā, nu tā, tā jau viņš, nu tā, es paliestu. Skaisti. Viņi nebūt visu smuku noņem. Šuvītē jau ir skaistis, tikai, nu tas punīts. Būs video. Nu jā, tā bija divādi. Bet nāk man nāk ar nostas, es visu arī baigi ritīgi pisuēt finālu. Un tas līnis ir tāds līnis. Varbūt bišķi ķespie žīkšā. Šitas kūjīgi nedēļ. Bet, protams, ir plāksti tikšu. Tas nedēļ. Priekš maniem nedēļ, jo es pēc 30 litrs, man no pirmās reizes īdzināts ideāli. Tagad 30 gadu pagājuši. Tehnoloģija piebūt jau kosmiskā kuģiem jālido pa gaišu. Un tehnoloģija tika būt apstājusies pa 50 gadiem. Vienkārši, nu, ok, tas smuk saprāts, krāsiņa smuk un tam līdzīgi. Un varbūt tās, nezinu, mēģināt. Mēģināšu pārtelešos visu gaistu salikšu. Mēģināšu un, ja nesanāks, izstrēzēšu pa jaunārā visu. Es zinu, tāpēc ceturtā pozīcija, es dzirdu diezgan ilgi, tikai pats es 20 minūtes eksperimentēju. Ar rulīti neko nepaspēšu, es to izdarītu. Es ar rulīti neko nekādu, es domāju, rulīti, cukatošu, ko rulēs, ne, nekādu rulīšu, nekas tur nepalīdzēs. Tur vajadzīgs tas uzgulītis, kas ir šitie vietā. Kur tas picmiņš ir uz šitādu plāksnīti tik lielu. Nu, tik lielu, bet nē, nu, pus no tās. Tāda plāksnīti tikšu. Un tā plāksnīti smuk iet, un viss smuk nogludina. Viņa karsta, tā plāksnīti karsta, viņa glūda iet, jā. Un piespiež, un viss. Un ideā glūdas nav. Šitās, kas tas picmiņš? Nē, ja tā ir šūs, kas uz iekšu ir. Nu, tāds šūs, kas uz iekšu, jā. Pirms uz īkšu, kad nāk, un kad tā ir šūs, kas uz īkšu. Tā šis dēļ, jā. Jā, bet glūdas šūs, lai būtu vietīgi glūda grīda, vai nekāda grūža, kur nekrājās šūvē. Šis ir, nu, sūdīgs variants. Nu, tāds apšābams variants, sūdīgs, ne, nu, piekrāsēt vēl. Parādīšu, kāda man ir manifrēja, virsfrēja, ne, fēni.
man flēni šitā. O. Šitā ferma flēni. Un būtu uz galiņu ar uzbekteriju. Nē, nu varbūt, ka var. Varbūt, ka var uzlikt. Savu galiņu uzliekās virsū. Šitā ir 6 kilo, šitā man ir 2 kilovatu. 2 kilovatu fēni. Es magas tādu fēnu, kas fēnoju. Šitādu fēnu. Tā jau man bišķi nopītīs. Viņa ir 20 gadu vecs. Tur ir 2000 gads. Hui, 23 gadi. Te ir 320 grādi. Uz 5 litriem un 600 pozīcija 2 580 grādi. Lēkni uz 580 grādiem uz lēnu pozīciju 2 uzliekās ļoti lēni iet 580 grādi. Vai pirmā pozīcija nezinu kā. Nu tā. Es pārējus esmu. Es esmu diezgan tā, es diezgan esmu, un kā apaļā iet, man apaļā arī ir, kur apaļā, apaļā. Šitā pēc četrikantīgākais iet, kā ir grūti. Nu labi, uztēlēšu visu pasākumu, tur, to pirmo šo. Mēģināšu, ja nesanāks, es frēzēšu dziļāk to šū, dziļāk citu frēzi ielikšu, dziļāk šū likšu iekšā. Pusa man pusa paļā frēze. Kā tās frēzītas ir? Te ir, tagad ir šitāda frēzīta frēzē. Šitāda frēzīta. Un man ir te, oj, es nopiek šitāda frēzīta, parasta frēzīta kokam. Un ir vēl pusa paļā. Bet viņa ir taisniņa plata būs, jā. Viņa ir pus, otru pusi, jā. Viņa ir, nu, viņa būs dziļāk. Dziļāk. Un tāds. Un te ir, tā ir ļoti plata, taču tā ir, tās platas ir. Vai šo 4 mm, tas konis, viņš mēram tur nepiepildu. Un tā. Es gribēju, nu tā pirmā pozīcija, tur tas nestrādē, ka man jau viņš sakantējies ir. Es kārtu pieskrūvēju, vienalga jau sakantējies. Baigi skrūvējies, no es visu spēku, bet vienalga jau. Labi, lai stāv tā. Vat tā, tā kā mucīsimies tālāk. Ārā skaists laiks, un jau ir divi, brīdni divi, nekur neesmu izdarījis. Tā. Un umirinājos bišķi uz kafiju. Baigās tā. Tā, ko mēs bišķi tālāk. Šo bišķi tālāk. Tā, kam ir arī ok. Ir, jā. Ir. Tā. Nezinu, kas sanāk. Tā. Un setā pozīcija man bija tā. Uzlēkam setā pozīciju. Pieci ir pretējā lejā. Pagaidīsim to kā labāk. Ja nesanāks izpēdēt kādu, tad vispēc pieci izpēdēt kādu. Šeit es mēģināšu, šeit man ir tevai mānu. 4, 8, 10 metri, man ir 5 metri, es ar 5 metri sadarīju, 5 metri sadarīju. Varbūt, viņš patāk tā kā. Es 5 metri. Es zinu, ka tas ir kartā. Ah, kas?
Ah, sí.
Viņam Viņa nevar iekļūt. Rākās nevar iekļūt. Viņa jāskat iekļūt. Tā ir huīņa. Labi, bidnes, tas ir nukriest. Bet es tev vienu, bet man ir 5 metri vienu griežu. Šūs, vienkārši vārts. Tā. Viņas parasti nozīk. Viņš tas šitas sūdīgs, viņš ir vēl viņam dzildzītas ir trāpējās, bet viņš nekad citu nazīt.
tas ir? Nazīt piegrīzes. Ar nazīt piegrīzes. Un par savām gaisam, kā būtu skaidrs. Cieši savām gaisam, kā ir. Ar nazīt piegrīzes. Tikai vēl dropiņas, dzēt dropiņas. Ar nazīt piegrīzes. Tikai vēl grūži. Nezinu, būtu nazī jāgriež tagad visu. Bet es kādreiz negriežu, es vienkārši nolaidu. Viņš bija tikai termo līme, poši pielikās viss. Es nezinu, kā. Man jāies, ja es neesmu skatījies, kad video kā tagad mocās cilvēku. Neesmu skatījies. Tā. Ok, video. Tā. Video filmējies, ok. Es uzmestu vēl karstāk. Un sešiņiem. Tas ir sešinieks, tas ir sešim grāvi. Davai, es uzreiz uzreizu piecinieku. Tas ir vispār piecinieks, mums ir 550 grāvi. Tas ir tā. Mēs lēdzam iekšā. Varbūt tā tas viss ir, tas jau nezinu. Es tev baidīšu no tā stūra, es te iebaidīšu. Nepareiz viss kā pat labi pēc citā. Tas ir daudz, ko tu esi. Varētu, man tāds nešķiet līdzpareizi, es esmu vilknis, man pols vilkā. Un tā, kā. Нет, нет.
Cipolis nu nelīk klāt. Pilā pietu jau klāt. Tā. Jā, bet pilā pietu. Tu tešanā. Kaut kāds nav. Nelīk. Sūdī. Nē. Es lāku tiešu, ko tu vairāk tiešu. Jā. Tu zini jau tiešu. Jā. Viņam tagad tā puņķiem jāsmērējā. Tā man te, man īpīgi te spēki jālapīt. Viņam tur jāsatīt. Viss, un viss, kad man teiks, ka viņi tik spēku vēl. Tas tur. Jā. Nu, kūs! Tu būtu tieši kā pēlā, tu lienu, es pilnu. Nu, un tu rāpās tu. Jā, neskurā. Ā, tev es skurā. Un 4 milimetri mums klausies kvartum klausies. Thank you.
Tas ir nekas. Ne, vispār nekas. Vispār nekas tieši. Pētās tieši. Tas ir nekas. Es visu noskaidroju. Tā ir vienkārši griežumā šūru. Nu, viņa atzīt jākrīt. Viņa forši un pozitīvi iekšā man ir. Viņa ir kādīgi. Viņa super skaisti iet iekšā līdz pusē. Līdz pusētē, jā. Viņa super uzkasējās, iekausējās šitas gals piespiež. Un normāli visu liek tā. Sazmišu. Uz pīcinieku uzlaikam. Sazmišu.
pozīcija. Ja tev vienas teiktu, ka viņš kalniņš. Tā slīpa. Ok. Divas šūts jau spēc garas. Šā viena šūta garā būs. Principā, ja man es neimācēšu sadezi, un kā? Nu šitā jāpēc. Un šitā. Tagad. Vēl vienreiz. Tā, vēl vienreiz. Tā. Filmēs. Tas nozīmē, ka es nekrēdzu. Vai tā, vai tas... Kantīte tur iekšā. Tā, vēlreiz. Tā. Izslēdā. Pagrīdās to. Un jau. Tā, lai. Nu, viņš sakantēja. Tāpēc bērns šitā iekšā. Viņam tas muki jāiet ārā, viņam tas maliņas pidēt kārā. Off-break now.
Thank you.
Vienmēnesi. Tas nu, te varbūt tas var fēnu uzfēnot un nogludināt. Pamēģināsim tagad. Pamēģināsim tā. Pamēģināsim tagad ar fēnu.
Tikai nādīgi, tikai. Nuli. Nu tā, tā būs. Nu, 20 minūtes. 1 metrs.